Godāties skatītāju studijā ir uzņēmēju iniciatīvas godīgs eiro ieviesējs konsultanti Ilze Salna. Sveicināti. Un Sia Hands Up pārdošanas vadītājs Normunds Stepāns. Sveicināti. Sveiki. Un mēs, godātie skatītāji, kopā ar jums paskatīsimies vēlreiz, cik aktīvi rosās uzņēmēji šajā iniciatīvā godīgs eiro ieviesēs. Un tāpēc, Ilze, varbūt sākam arī ar skaidrojumu, kāds ir godīgs eiro ieviesēs mērķis un cik šobrīd tas ir jau plašs interesenti loks ap to izveidojies. Uzņēmēja iniciatīva godīgs eiro ieviesējs tika svinīgi atklāta jūlija vidū, tad, kad Latvija saņēma šo te oficiālo uzaicinājumu pievienoties eirozonai. Iniciatīvas būtība ir veicināt godprātīgu komercpraksi, godprātīgu uzņēmēju darbību, godprātīgas attiecības starp uzņēmēju un viņa klientiem, viņa sadarbības partneriem. Šobrīd iniciatīvai ir pievienojušies vairāk nekā 750 uzņēmumi, un tas pēdējais lielais uzrāviens mums ir ļoti liels prieks, kā pievienojās iniciatīvai Viesnīcas un restorāna asociācija, kas ir apmēram 250 pakalpojumu sniedzēji visā Latvijā. Nu, tas nozīmē, ka šī iniciatīvas uzlīme, pēc kuras patērētājs var atpazīt godprātīgos komersantus, šobrīd parādīsies visā Latvijā apmēram jau 6000 tirdzniecības un pakalpojumu sniegšanas vietās. Tā būtība tā tad ir neizmantot eiro ieviešanu sautīgos nolūkos, neizmantot to tādai neadekvātai cenu celšanai, jo, kā liecina statistika citās valstīs, tad ieviešot eiro, cenu kāpums ir bijuši apmēram 0,2 līdz 0,3%, kas nozīmē, nu, cenu cēlums eiro dēļ ir apmēram 2-3 santīmi uz 10 latiem. Nu jā, uzņēmums Hands Up ir viens no pirmajiem, kas pievienojies šai iniciatīvai, tā varētu teikt varbūt? Jā, mēs pievienojāmies pašā sākumā, kad vispār šī iniciatīvas grupa radās, un mēs uzskatījām to par savu godu, jo mēs esam tieši šīs naudas apstrādes tirgu jau 20 gadus tikko nosinējām, un tas ir tas, ar ko mūsu klienti asociē, un mums ir ļoti liela pieredze arī Igaunijā ieviešot eiro. Līdz ar to mēs gribējām pārnešt šo pieredzi uz Latviju, parādīt mūsu sadarbības partneriem un klientiem, kā labāk sagatavoties tieši eiro ieviešanai. To mēs sākām jau darīt ar šī gada sākumu, vēl pirms oficiālā paziņojuma. Un uzskatām, ka tas ir veicinājis uzņēmumu labāku sagatavotību. Un lielie uzņēmumi jau šobrīd ir pārsvarā sagatavojušies vai ir apbruņojušies ar dažādām ierīcēm, eiro detektoriem, kas atpazīst viltojumus, jo mēs kā uzņēmums domājam, ka problēmas nebūs ar monētām, ar viltojumiem, bet var gadīties, ka parādīsies kāds banknošu viltojums. Līdz ar to tieši šo banknošu viltošanu mēs padaram grūtāku, jebšu šos viltojumus izmantot padaram grūtāks. Jā, tā kā es neesmu uzņēmuma Hands Up klients, es neesmu arī interesējusies īpaši ar ko nodarbojas šī firma, tad jūs teicāt, ka naudas apstrādes tirgu jūs jau darbojaties pietiekami ilgi. Ko nozīmē darboties naudas apstrādes tirgu? Ar kādām lietām jūs tur esat iekšā? Mēs piedāvājam dažādām bankām, praktiski visām bankām, naudas apstrādes tehniku. Tas ir naudas monētu skaitītājs, banknošu skaitītājs, valūtu detektorus, lielajām inkasācijas kompānijām, lielās naudas apstrādes tehnikas. Un to daram veiksmīgi jau, kā jau minēju, 20 gadus. Un šobrīd tieši uz eiro mums vairs nav nepieciešams tik ļoti koncentrēties uz dažādām valūtām, kā tieši uz eiro, jo arī tirgus prasības, arī mazie uzņēmumi, ne tikai bankas, bet arī mazie veikaliņi pakalpojumu sniedzēji, viņi tomēr ir ieinteresēti nodrošināties pret viltojumiem, līdz ar to viņi ir gatavi mazliet investēt, kas šobrīd pirms eiro ieviešanas ir daudz mazākas investīcijas nekā varbūt regulārajā tirgu, un nekā pēc tam saņemt
viltojumus, kas ir tīrie izdevumi komersantam? Izskatās, ka droši vien diezgan liels, teiksim, pieprasījums pēc jūsu piedāvājumiem varētu būt tieši mazajiem tirgotājiem, jo tur jau viņiem varbūt tā baži ir lielāka, vai tas eiro ir pareizs vai nepareizs. Jā, tieši tā. Un mēs rīkojām gada sākumā seminārus, kur tika uzaicināti arī banku eksperti. Un pieaicinātais eksperts no kriminālistikas pārvaldes šiem banku ekspertiem iedeva eiro banknotes un lūdzu, lai pasaka, kura ir viltota, kura nav. Principā neviens arī pirms tam izstāstot šo visu stāstu, kādām niansēm jāpievērš uzmanība, neviens banku eksperts nevarēja pateikt, kura ir viltota, kura nav. Un izrādījās beigās, ka tā īstā banknota ir tā, uz kuras uzrakstīts paraugs. Visas pārējās bija viltotas. Līdz ar to tiešām banknotes pasaulē vilto, viņas vilto vairāk dzirdēju tikko vai lasīju ziņās, ka vairāk dienvidu Eiropas valstīs, bet nevar izslēgt, ka arī mūsu valstī šāda sērga parādīsies. Līdz ar to mēs padarām vienkāršāku šo atpazīšanas procesu ar automātiskiem eiro detektoriem. Un tieši mazajiem tirgotājiem mēs esam izveidojuši internetu veikalu, kur ērtā veidā ir iespējams iegādāties pa vienam, diviem detektoriem. Internetu veikala mājaslapa ir Eiro iekārtas LV vai Eiro detektori LV. Un tur arī ar visām cenām, visiem modeļiem un visiem aprakstiem ir pieejama plaša informācija. Un ir iespējams veikt online pasūtījumu. Pieļauju ne tikai tirgotāji, ne tikai mazie tirgotāji, bet arī dažādi pakalpojumu sniedzēji, kuri arī nav, teiksim, lieli un plaši, tur spēcīgi, arī ir ieinteresēti, lai, nu, bet kādā veidā viņus var apkrāpt, es nesaprotu. No kā viņi bažījās tie mazie domādami, mazie tirgotāji un pakalpojumu sniedzēji domādam, ka viņiem vajag šos eiro detektors, melu detektors, saucamos. Jā, melu detektors. No kā viņi baidās tā kā? Katram tirgotājam ir savi apsvērumi, un mēs ar savu pieredzi varam palīdzēt izvēlēties pareizāko modelu. Un, teiksim, tikko man bija viens piemērs, ka komersants, kas ir pakalpojums sniedzējs, baidās, ka seniori, kas būs varbūt iepirkušies tirgu, un būs saņēmuši viltotu banknoti un nāks pie viņiem norēķināties ar viltotām banknotēm. Līdz ar to katram komersantam ir savi apsvērumi, vai tie ir liels naudas apjoms, vai tie ir pa vienai banknotei, bet tas ir tas, kā izvēlas komersanti šo. Runājot par eiro tiešām banknošu drošību un no baidoties no viltojumiem, vai šis jautājums bija arī viens no tiem, teiksim, centrālajiem jautājumiem, nu pat notikušajās eiro dienās Kurzemes reģionā? Nu, zināmā mērā, jā, cilvēki ir ieinteresēti, nu, uzzināt un gribas jau redzēt, kāda tā mūsu jaunā naudiņa būs un iepazīties ar viņu. No otras puses es gribētu teikt, ka, nu, varbūt, ka, protams, mums ir jābūt uzmanīgiem un jābūt ir piesardzīgiem un ir brīnišķīgi, ir tāds iespējas, teiksim, arī komersantiem, nu, nodrošināties un pārbaudīt un tā tālāk, bet tāpat laikā man liekas, ka, nu, mums ir jābūt arī mazliet tādiem, nu, vairāk uzticībai vienam pret otru, nevis lētticībai, bet tieši uzticībai un protams, jā, cilvēki gaida to brīdi, kad viņi dabūs to jauno naudiņu rokās, un es domāju, tie, kas ir izmantojuši iespēju un apskatījuši, nu, Rīgā arī vairākās vietās ir jaunā naudiņa ir apskatāma, viņi ir skaista. Jā, skaista, bet tomēr par to drošību ir jābažījās, vai tiešām tirgū kāds neiedos tur viltotu banknotu vai kā. Tomēr viņi labi ir jāiepazīst ar visām ūdens zīmēm, ar visiem zīmēm. Nu, noteikti. Šobrīd arī pavisam drīz Latvijas Banka uzsāk semināru sēriju pa visu Latviju, kas būs adresēti tieši tiem cilvēkiem, kas strādās ar naudu, kam ikdienā ir saskara nauda, pārdevēji, mazie tirgotāji, kasieri, grāmatveži, ja, tie, kuriem būs tā skaidrā nauda jāapstrādā un arī veik šīs te apmācības iepazīstinās ar naudu. Un tā kā mācīju šīs drošības pazīmes atpazīt noteikti. Nu, piemēram, godīgs eiro ieviesējs, tas ir, nu, tā kā, jāsaka,
tā kā pionierim gociet pašā priekšgalā un cīnīties par to, lai nenotiek kādas blēdības vai kādas nebūšanas ap eiro ieviešanu, vai tas ir arī kaut kas vairākā? Es domāju, ka tas noteikti ir arī kaut kas vairāk, un to mēs redzam pēc tā, kā šīs te akcijas uzlīmes jau tiek izmantotas. Pirmkārt, ko es gribu uzsvērt, iniciatīvas veidotāji ir paši uzņēmēji, tātad Tirdzniecības rūpniecības kamera, Darba devēja konfederācija, Tirgotāja asociācija, Lauksaimniecības kooperatīva asociācija, Degvielas tirgotāja, tātad uzņēmēju organizācijas, uzņēmēju pārstāvniecības organizācijas, kuras paši, nu, tad, kuri paši grib veicināt šo te godprātīgo attieksmi vienam pret otru un pret klientiem. Tas, kā šīs te iniciatīvas uzlīmes tiek izmantotas, tas pilnīgi noteikti ir vērtējams arī kā zināms mārketinga instruments vai kā uzņēmuma reputācijas instruments, jo pirmām kārtām tad klients, ejot pa Rīgas ielām vai jebkuras Latvijas pilsētas ielām, ieraugot šo uzlīmi, nu, tad zinās, ko tā nozīmē, zinās, ka šeit viņš var rēķināties ar godprātīgu un pareizu cenas pārrēķinu no latiem uz eiro. Un, jā, mēs tiešām jau redzam, ka jau šobrīd šī iniciatīva tiek izmantot kā uzņēmuma reputācijas instruments. Vai, teiksim, ejot kādā veikalā, mēs arī pie durvīm redzam, varam redzēt, es neesmu iztaigājis tik daudz centra veikals, varbūt jau ir kāds arī palepojies, vēl nav? No? Ir. Ja? Narvesen kioski, Rimī veikali, Maximas, LV, tad visi lielie tirdzniecības tīkli ir un arī mazie uzņēmēji pievienojas. Un pirms raidījuma tu tā kā ieminējies, ka varētu būt arī, mēs iekāpsim taksometrā, kurā varētu būt šī uzlīmīta, godīgs Jā, eiro ieviesies. Vakar iniciatīvai ir pievienojies arī Rīgas taksometru parks, un es ieteiktu viņiem apsvērt tādu iespēju visos taksometros izvietot uzlīmes, kas klientiem apliecinās, ka tad viss ar eiro pārēķinu viņu uzņēmumā ir kārtībā. Par vērtējot kopumā šo iniciatīvu godīgs eiro ieviesies, ir bijuši arī daudz jautājumu no uzņēmējiem, kas viņus ir šajā kustībā, nu, teiksim, tā kā atturējis varbūt no šīs kustības, ka viņi nav izpratuši kaut ko? Drīzāk nē, es gribētu teikt, ka šobrīd reģionu semināros, kurus mēs arī tad reģionu uzņēmējiem organizējam par iniciatīvu godīgs eiro ieviesējs, skan jautājumi par tieši par to, kā šo iniciatīvu izmantot savā labā savas uzņēmējdarbības veicināšanai. Nu, lūk, nu, jūs tam visam pilnīgi piekrītat, var teikt. Jā, es varu tikai piekrist, un man ir prieks redzēt aizvien vairāk tirdzniecības vietā šo zilo uzlīmi ar dzeltenu eiro simbolu, un tas liek justies kā savējam, kā gaidītam šajā tirdzniecības vietā. Ļoti jauki tā, un godā tie skatītāji tā tad ieraugot šādu uzlīmu godīgs eiro ieviesējs droši var tiet iekšā un zināsiet, ka tur viss būs kārtībā. Jo vairāk būs uzņēmēji iesaistījušies šajā kustībā, jo drošāk mums būs tāda aizmugura, var teikt, tik vienam Latvijam. Solidaritātes sajūta. Tieši tā. Paldies par interviju, paldies par atnākšanas raidījumu. Paldies.